Šodien diskusijā tie jau ir tikai bērni vai mūsējie. Dalīties pieredzē ar speciālistiem bija atnākuši arī jaunieši, kuri izgājuši cauri atkarību varai. Es sāku lietot narkotikas 11 gados, lietoju 3 gadus. Ļoti daudz ko pazaudēju, ļoti daudz ko nepaspēju, pazaudēju arī ļoti daudz draugus, kuri nomira no narkotikām. Aleksa uzsver, ka par jauniešu atkarībām tiek runāts pārāk maz. Pēc speciālista domām tā ir viena no lielākajām problēmām jauniešu vidū. Narkotikas ir pēc tam, līdz kam tu nonāc, bet tās ir problēmas ģimenē, nepareizas kompānijas, un tad attiecīgi arī automātiski tu aizēji pa šo ceļu, kur ir alkohols, narkotikas, vardarbība, zakšana. Piemērs tam ir Viktorija. Viņa stāsta, ka ģimenē tika sista un atstumta. Turklāt skolas sociālais pedagogs un psihologs nevis palīdzēja, bet sūdzības pārstāstīja vecākiem. Palika 18 gadi, es sapratu to, ka varbūt kaut kas ir jāsāk mainīt. Es varu pievērst savu tā kā, jauniešu vidū tiešām to uzmanību, es no vecākiem to uzmanību nedabūju. Un es sāku arī dzert, narkotikas lietoju, graizījos. Valsts kancelējā vērtē, ka demogrāfijas politika lielākoties bijusi orientēta uz pabalstiem un horizontālo atbalstu. Tagad ir skaidrs, ka lielāka nozīme ir mērķētiem pakalpojumiem tiem, kam tie nepieciešami. Tur ir nepieciešama vairāk institūciju sadarbība, jāizveido ļoti skaidri algoritmi starp institūcijām, kur bērniem ir jānonāk. Turklāt no starp institūciju sadarbības gaida arī papildu materiālos un finanšu līdzekļus. Taču visām darbībām ir jābūt vērstām rehabilitācijas virzienā. Jaunieši un speciālisti uzsver arī vecāku uzmanības nozīmīgumu. Mēs visi arī vēlamies uzmanību no vecākiem. Tas ir tas, ko es vēlētos tā kā novēlēt vecākiem citiem, ka visiem ir jābūt tā uzmanībai. Diskusijā izskanējušās idejas tiks iesniegtas valsts kancelējai, un tās tiks izskatītas, lai darba grupā meklētu risinājumus. Artur Zolševskis, Ivors Žebickis, Latvijas televīzija.